2003. gada pavasaris. Jelgavā, tā sauktajā Nāves mežā, ir noticis vandālisma akts. Kāds ar krāsu ir nosmērējis un aprakstījis Otrā pasaules kara laikā noslapkavoto ebreju piemiņas vietas akmeņus. Stāvot šajā vietā, kur ir šie piemiņas akmeņi, mums rodās daudz jautājumu. 1939. gada augustā divas totalitāras lielvaras, Padomju Savienības komunistiskais režīms ar Josifu Staļinu priekšgalā un nacistiskā Vācija ar Adolfu Hitleru priekšgalā ir slēgusi darījumu, sadalot pasauli pēc sava prāta. Latvijas valsts ir kļuvusi par mērķi, ko vēlas iegūt sev Padomju Savienība. Sākās notikumi, kas noposta Jelgavu, iznīcina daļu no tās iedzīvotājiem un atstāja pēdas, kuru sekas mēs jūtam vēl šodien. 1940. gadā Latviju un arī Jelgavu okupē padomju karaspēks, sākās tā sauktais baigais gads. Latvijas tauta ir zaudējusi savu valsti un nokļuvusi lielvaru rokās un izbauda to, ko šodien mēs dēvējam par genocīdu pret tautu. Padomju Savienības un Vācijas vienošanās rezultātā pirmie no Jelgavas pazuda vācu minoritātes pārstāvi, kuriem bija jāpamet Latviju un jādodās projām uz Vāciju. Padomju represīvie orgāni Čeka jau pirmajās okupācijas dienās sāka Latvijas pilsoņu arestus. Nedēļu pirms 1941. gada 22. jūnija, kad sākās karš starp Vāciju un Padomju Savienību, uz Krievijas austrumu apgabaliem tiek izsūtīti tūkstošiem Latvijas iedzīvotāju. Ja latviešu tautas iznīcināšanai bija paredzēts ilgāks laiks, tad ebrejiem un čigāniem bija lemts tikt nogalinātiem jau pirmajās vācu okupācijas dienās un nedēļās. Par šo piemiņas vietu nē, bet es kādu 7 gadus esmu mācījusies vēsturi par Otro pasaules karu, par Pirmo pasaules karu. Es zinu par genocīdu un par to, ka tika nogalināti gan ebreji, gan poļi, taču par šo konkrēto pieminekli es līdz šim nebiju zinājusi. Un par to, ka Jelgavā tika nogalināti daudz ebreju, arī nezināju. Ziņas par pirmajiem ebreju ieceļotājiem Kurzemē ir no Kurzemes Zemgales hercogistes laika 17. gadsimtā. Jelgava kļūst par ebreju aprašanās vietu un pilsētā veidojās pat sava Jūdengase, jeb ebreju iela. 1710. gadā pie Jelgavas tiek izveidota ebreju kapsēta. Pirmā sinagoga atvērta 1784. gadā. Ebreji Jelgavā nodibina savas skolas, slimnīcas, izveidot tirdzniecības iestādes. Vislielākais ebreju iedzīvotāju skaits Jelgavā ir cariskās Krievijas impērijas laikā. 1835. gadā ir 4987 ebreji, 1881. gadā jau 6295 ebreji. Pirmā pasaules kara laikā Krievijas militārās varas iestādes piespieda daudziem ebrejiem pamest pilsētu un doties uz Krieviju. Pēc kara Latvijas brīvvalsts laikā 1935. gadā Jelgavā ir 2039 ebreji. Šī ebreju vēsturiski veidojusies kopiena iet bojā holokaustā 41. gada jūlijā, kad Jelgavu okupē nacistiskās Vācijas karaspēks. Pēc Otrā pasaules kara Padomju Savienības laikā 1970. gadā Jelgavā ir 20 ebreji. Pagājušajā 20. gadsimtā ar Jelgavu saistīto 3 ievērojamāko ebreju vārdi ir šādi: rabīns Levij Ovčinskis, ebreju vēstures Kurzemē grāmatas autors, profesors Maks Lazarsons un rabīns Mordehajs Nuroks, abi politiķi. Mūsdienās Jelgavā ir neliela ebreju kopiena, kas ir apvienojusies savā Nacionālajā kultūras biedrībā. Šis viens no tiem gadījumiem, ka mēs varam būt līdzdalībnieki tam, kā citi cilvēki nicīgi izturas pret mūsu vēsturi. Jelgavā tad 6 dienas pēc kara ienāk vācieši. Un ir daži liecinieki, kas arī rakstīts, tāds nepats Jelgavā bijis, kas pats raksta, ka viņš satiekās ar tādu Mārtiņu Vagulānu, agronomu, aizsargu, šeit žurnālists ir,
kurš no viņiem vāda ziņas, jo viņi skatās, kas notiek lidlaukā, kur ir padomju lidmašīnas, kas notiekās policijā vēl. Viņš tās ziņas izrādās sūta vāciešiem. Pats Ezergailim Vagulāna vārds parādās ir ļoti skaidri, ka tas ir Jelgavā un apriņķī augstākais drošības dienesta cilvēks no latviešu vidus. Vācieši viņu 28. jūnijā jau ieceļ par drošības dienesta priekšnieku. Vagulāns sāk izdot 3. jūnijā, 2 dienas ātrāk nekā Rīgā iznāk TV avīze Nacionālā Zemgala. Nacionālā Zemgala iznāk 42 numuri, un augustā pārstāj iznākt, arī pats Vagulāns ir redaktors tur un raksta rakstus, un šīs avīzes, es jums varu parādīt, varbūt skolā kādreiz, ir pilnas ar antisemītisma rakstiem. Ļoti klaja antisemītisma deva sākot no pirmajām dienām rīkojumu. Žīdiem ir aizliegts iepirkties tādos veikalos. Rīkojumi. Žīdi nedrīkst ieiet Jelgavā tādās ielās. Viņiem jāpārvācās uz citu vietu, faktiski kaut kādu geto veidā. Ja. Tad žīdiem ir jānodod tur radioaparāti. Žīdi nedrīkst iet tur pa ielām. Un ir skaidrs, ka armija un speciālās vienības, plus vēl mēģinot iesaistīt vietējos cilvēkus, ir jāorganizē, lai iznīcinātu arī ebrejus. Pašā Vācijā tas nav, bet tāda politika kā šeit, kad ir plānveidīgi visi jāsavāc, jāizved noteiktā vietā, ir speciāls komandas izveidotas, kas šauj cilvēkus. Ja? Tas ir pirmo reizi Baltijā vērojams. Šī vietā mēs atrodamies pašais Holima slimnīcas teritorijā. Un aizmugurē tā ēka, kur arī bija privāti, varēja arī bez ebrejiem varēja viss iet ārstēties. Diezgan pēc tiem laikiem operācijas zāle bija, cik es atceros, mana māte, kad tika operēts, diezgan tāda moderna bija jau. Dr. Fresnes te bija viens no vadošākiem ārstiem, kas bija ļoti iecienīts doktors. Nu, bet, teiksim, ja runā par agrākiem laikiem, es pazīstu, ebrejs mums bija, nekāda naida viņiem nebija. Piemēram, bija tēvs un dēls ārsti, Levītas, ļoti labi ārsti, pie tām viņi arī man, kā saka, daļai dzīvi gandrīz vai glābi jaunais Levītas, ja? Pareizi nosakot diagnozi un ārstējot. Bija te visādi tirgotāji un... Visur, kur, jo viņam Jelgavā jau bija diezgan daudz ebreju. Bija viņam daudz veikalu, bija Hiršmans, bija Senciks, bija liela veikala, kas bija manufaktūras veikali. Tā viņam bija dažādi viņam, un tad ebrejiem vēl, kas bija raksturīgi, viņi daudz skārnieki bija daudz Jelgavā bija. Un ārsti bija daudz, advokāti bija daudz. Hiršmans, kurš tas veikals bija, tad, kad nāca tieši vācu kolonas iekšā, tad pa logu tur tie darbinieki, tie ebreji, izkaruši bija Latvijas karogu sarkanos un meta roku tur vācieši sveicināja. Viņi jau nezināja, kas viņus pie kāds liktenis viņi gaida. Viņi tikai apsveic viņus ar smaidiem uz lopām, bet kas viņus vēlāk gaida, to jau viņi nezināja. Un tad mēs aizgājām Pēterielā vienas mājas pagrabā. Tur liels pagrabs bija pilns ar visādiem bēgļiem no visām mājām, un mēs tur visa ģimene bijām. Un tad teica, Krievija ārā, Krievu bēg. Un tad veikalus demolēja ļoti. Visi veikali tur bija izārtīti un izsisti. Un tad pēc tūlīt arī, tikko viņi izgāja, tad sāk teikt, vācieši nāk. Mēs izgājām tur Dārzielā 7 dzīvoja. Un tad, kad izgājām uz ielu, varēja redzēt, kad kolonas pa Tērētas ielu pilsētas virzienā brauc tur. Velosipēdisti bija un brauc visi atlocītām rokām, bija karsts laiks, tur nāca iekšā. Tad mēs arī aizgājām tur tuvāk apstīties tā no tuvienes, kā tur ir viss tā lieta. Viņš jau sagaidīja, kā saka, puķiem un viss, jo tas jau viss bija. Mēs jau sveicām viņus kā atbrīvotājus, kā saka, jo pēc viss šitā baigā gada tas bija šausmas, kas te darījās. Un viņus jau gaidīja, kaut gan viņi mūžu zinīja ienaidnieki, bija 700 gadus, kā saka, bija. Un latvieši, cik es zinu, jaunatne visi, tie visi tūlīt pievienojās un dibināja tādu, visi iestājās tādā palīgdienas tā zēni. Un cik es pazinu, gandrīz visi tur bija no skolas mūsu. Tad laikā dzīvoja Jelgavā, skolnieks biju. Un ienākot vāciešiem, pēc tam te cilvēki runāja, pats neesmu redzējis, ka šī vietā bija tā saucamā Jelgavas mazā sinagoga. 41. gada jūlija mēnesī to sinagogu
vācieši nodedzināja. Vai viņi tika nodedzināti. Kas viņi tieši dedzināja, to es nezinu, jo klāt es nebiju un neredzēju. Pēc tam sinagogas vietā drupas novāca un tika ierīkots ugunsdzēsības baseins. Parasti mēs gājām pastaigāties pa Čakstas bulvāri. Un te iznākot tikai no Elektrības ielas, no tā gala, redzējām tur kaut kādu cilvēku poli. Un panākot tuvāk, redzējām, ka deg sinagoga. Un bija diezgan daudz cilvēku jau salasījušies. Un bija arī ugunsdzēsēju mašīnas apkārt, lai nepārsties tos uguns tālāk. Bija arī vārds formās tur tērt, tad Latvijas policijas palīgdienas formās bija. Nu un tā skats nebija visai pievilcīgs un cilvēku noskaņojums arī bija visai dromžīgs, ko to visu redzot. Tikko kādu no tiem ebrejiem aizved, ja, sevišķi, ko tie bagātie bija, tā momentā bija iekšā mūsu vīriņi, tie visi, kas bija derīgs pie Vācijā, vai ne, un tad tās komandants un aizved, tikko viņi aizved, ja. Tādas lietas notika. Nu, te lepnos tos dzīvokļus, tos ieņēma Vācijas, ne. Tik zinu, ka bija dzīvokļi, kur arī iegāja paskatījāmies no rīta. Dzīvoklis tukšs, tas bija materiālā vienā vietā. Un tur varēja redzēt, kad viss lielā steigā atstāts, viss tāds izvandīts. Virtuvē uz galda vēl kafijas krūzīte neizcerta. Un tā kā varēja redzēt, ka tur arī mazi bērni ir bijuši, jo pudelīte uz galda vēl bija palikusies. Viss bija tā, ka cilvēki, kas gāja, tad nebija nekādu labā sajūtā. Tad tik viss sāka runāt, jau ebrejs ved ārā. Kur nu liks, to neviens nezināja. Varēja redzēt pa ielu. Man personīgi es tik vienreiz redzēju pa lielo ielu, kad gāju. Un starp citu tur Visensika veikalā bija arī tur šuvēji strādāja. Un viena no tām šuvējām arī bija tādā barā, kur tur vietā. Un apmēram 4. un 5. dienā jau nacionālisti, saucamie tie vācu līdzskrēji, sāka vajāt ebrejus. Un viņas vienā dienā, es neatceros, kurā datumā, kurā dienā tas tieši bija, tika sadzīti te Veismaņa ielas, kur mēs pašreiz atrodamies Veismaņa ielas galā. Vai bija visi ebreji, es nevaru galvot, bet bija vismaz kādi pāris simts cilvēki, sievas, bērni bija sadzīti šeit. Šeit Veismaņa ielas abas gali bija noslēgti, jo vācu armijas pārstāvis toreiz vēl nezināja, kas ir SS un kas dēvis. Vācu formās bija un arī bija privātās drēbēs, latviešu melos kombinzonos ar sarkanbaltu lentām ap roku bija daži. Visi jelgavnieki ļoti pārdzīvoja, ka doktors Predešs bija ļoti populārs doktors. Pa cik mēs viņu skaitījās mūsu ģimenes ārstā toreiz un gājām skatīties, kas viņa noticis. Un viņš tik tomēr bija panācis, ka viņam ar ormanu viņa atved līdz šejienai, bet viņa izrauc ārā no tiem ratiem un tāpat iedzīts kolonā. Lieli cilvēki ir gājuši runāt, kas runā latviski, kas tas ir cienējams doktors un daudziem izglābis dzīvību, bet viņi nereaģēja uz to un tāpat viņi iedzēja kolonā iekšā. Mūsu vārtiem pretī stāvēja kolona, cilvēku kolona, tie visi bija ebreji. Nu, kā jau te pirmīt jau bija saruna par to, ka tur bija gan lieli, gan mazi, gan veci, gan jauni sievietes un vecīši visādi. Un mēs gājām pa vārtiem iekšā, kad divi mūsu Latvijas pārstāvi lentēm uz roku, palīgdienas, pēdējiem, ja nemaldos, viņam bija tāds zaļs lents. Palīgdienas divi nāca un prasīja, kur te tieši dzīvo. Un tad uzgāja tur tādā koku mājā augšajā stāvā. Tas vecieši viņi bija savākuši. Un tad, kad viņus ved ārā, es tieši nācu pa vārtiem iekšā. Un tas vecītis teica tā, viņš jau vecgados bija. Viņš teica, puisīt, vai tu nevar nopirkt man kurpšņors. Man nav kurpšņors, man grūti iet. Un tā kā turpat pastielē, liela ielā pretī pastielē bija apo veikals, aizskrēja nopirkt tās aitas, bet tad no tiem vīriem mūsu tautiešiem, tiem, kas viņus vedīja, tie vēl nosmējās un teica,
viņiem nebūs tālu jāiet, viņam šņoris nebūs vajadzīgs. Nu, es tādā brīdī dabīju, ka nesapratu, kas paliet. Vēlāk, pēc ilgāka laika man, uzzinājām, kas paliet, jo mūsu ģimenes draugs bija pirmā policijas iecirkņa dežurants, apakšējā, kas ārā dežurē Bebris. Un viņš mums pastāstīja, kad visi māte prasīja, kur tie ebreji paliek, viņš teica, viņiem Hitlers apsolīja savu zemi uz Ljubljānu aizved. Viņš palika dienestā, tad viņš teica, ka vispār tiem piedāvā pavēlēt, nepavēlēja. Vismaz viņš man tā teica, kad var iet arī tur tālāk sodu izpildīt. Nu, kas gribēja, viņš saka, daudz jau gāja, bet daudz arī atteicās. Viņš ar tādu maigu dabu, bet viņš nekad nevarēja cilvēkam kaut ko. Viņš saka, es to nekad nevaru izdarīt. Un tur neviena vācieši nebija pie šīs kolonas, bija tikai mūsu ielentiem. Tad skaitā viens man bijušais kaimiņš, no Ganību ielas, ka es tur agrāk dzīvoju, ja? Ar ielenti, jo viņš bija, sapazinies ar vienu Baltijas vācieti, viņš vēlāk ar apprecējies ar viņu. Un viņš arī bija tajā kolonā, un es jau teicu, un tu arī te, viņš nosmaidīja, un tad vēlāk Bebris stāstīja, tas bija jau pēc dažām dienām, tā, kad jau tā lielā šaušana bija beigusies, viņš teica, ka tie viņam arī pazīstami cilvēki tur ir bijuši piedalījušies, ka viņiem ir dots, tā kā jau tu teici, pirmīt iedzēt vispirms kārtīgi. Viņš saka, un tad bija vīri sadzējušies, un ļoti jautri tur daži bija priecājušies par to, ka jaunās ebreju sievietes mēģinājuši izģērt, ka viņas izģērt pliks, ja? Bet viņas mēģinājuši visādi, tur nosakties, tie bija lielākie prieki. Tā kā nešauja viņi vien, tur vācieši, protams, bija, bet, kas gribēja, viņiem par to samaksāja. Un diezgan tā, ne tikai šnāp vien, bet arī naudā, ja? Policijas bataljons tas nebija. Ienāca iekšā Wehrmacht. Jā. Un viņi nāca, kā teikt, tā špeka eierbuteri. Jā. Nāca un arī pie mums ienāca. Un tur pavārs viens bija tāds no viņiem, ja, un tam viņš izstāstīja. Un stāsts prat 4 valodas. Jā. Un viņš izstāstīja, ka viņi no frontes atsūtīts spec uzdevumam. Jā. Spec uzdevumam. Bet tur, tos cilvēkus var redzēt tāds, tie bija frontes vīri, dzels krustiem un tādu, varēja redzēt, ka tādu frontes vīri. Un tie, es redzēju, mēs taču klāt nebijām, nekur nevarēja, redzēju, tie bija tie, kas te patrulēja, tie bija tie paši. Uz postiņiem tie. Jā, uz postiņiem. Tad tā sanāk, tie patām blakus kazarmas, no tejienes viņas ātri atzer. Jā. Vešana bija tur tālāk, mēs no tālens redzēju. Bet tas bija drausmīgi. Kad veda vispār, tas jau drausmīgi, ka viņas veda. Un pēc kāds, varbūt ne pēc pusstundas, kā, tas zalvas, pēc tam pah, un cauri. Un nākošā grupa. Un cik dienas tas notikās? 1 diena, 2? Ja nemaldos, grūti atcerēties, tie 60 gadu riņķī. Man liekas, kādu nedēļu vai. Apmēram nedēļu. Jā, par nedēļu. Un man... Pa nakti dzina, pa dienu? No rīta agri. Ļoti agri. Jā, no rīta agri. Tā līdz pusdienai jau tur bija skātīgi gatavi. Tas bija, un cilvēks vispār tādās reizēs cilvēks, liekas prāts viss tā paralizēts. Nedomā, likteņi varētu izstāt. Kur tādi liekas, tādi mežoņi, tādi zvēri, viņi laikam no zemes izrāpušies kaut kur. Un man jāgaida mana kārta. Ja jau tos var iznīcināt, kāpēc tam mani nevar iznīcināt? Jā, un man jāgaida. Un mēs staigājam baltās drēbēs, lai tas šausmīgais grēks uz muniem nekrīt virsū. Jā, tas briesmīgs pārdzīvojums bija. Apmēram šī vietās konkrēti nevar pateikt, vai 10 metri šur jeb tur tika 2. jeb 3. dienā tika parādīties jau uzraksti. Pirmie uzraksti bija, kad brīdināja pret palīdzēšanu banditiem, tas būtu sarkanai armijai, un lai nodon ieročus, bet jau 4. 5. dienā jau parādījās uzraksti visās Jelgavas
galvenais maģistrālēs, iebraucot Jelgavā, uzrakst Vitauju ūdenfrei vācu valodā un latviešu valodā. Atnāc kungs, kas stādījās priekšā kā Izraēlas viens no itin kā vadošajiem cirkas māksliniekiem, kas to tagad praktizējot, nosauc savu vārdu un uzvārdu. Es tā mehāniski pierakstīju papīru lapiņu, saka, nē, es pats uzrakstīšu stāstamo, atnākšu rīt uzrakstītam atmiņām. Un tu neraksti neko un klausies, ko es tev stāstu. Ka viņam tagad toreiz esot 41. gada vasarā bijis kaut kas pie 15, 16 gadu. Viņš bija to vīriešu komandā, kuri ir aizrakuši bijušā aizsargu šautuvē un visur apkārt Jelgavai grāvjus. Un skaidri bija redzams, ka tie ir nošautie. Viņiem vienmēr esot teikuši, ne, tie karavūsti, nu, tie ir komunisti, tie nav jūsējie. Un viņš esot jutis, ka drīz pienākšot arī viņa pašu kārta. Viņi turēt izolēti kādā atsevišķā mājā. Un tas komandas, tas sakot, nu, neatzītais, tas sakot, priekšnieks un galva esot bijis pamatskolas direktors Bofšavers. Kad mēs beigsim rakt, es ieliekšu bedrē, un tu man drusci uzber visu, nosiedz mani smiltī. Viņš ir paņēmis kādu maisu līdzi vai kaut ko, un tā, nu, knūpis ir bedres dibenā. Un šis saka, tāds pagāns, viņš man uzmet tāds lielas zemes kumšis, es atceros, kā viņš to pēc cik daudziem gadiem sirdījās. Un jā, un pēc kāda laika viņš dzird šāviens, un viņam krīt virsū smagumi, un viņš saprat, ka viņa paredzējums, viņa priekšnojauti ir bijuši pareizi. Visi nošauti, viņš tur apakšā. Un pievakarē viņš izlīdz ārā ar pūlēm un aizgājis prom uz Lietuvas pusi. Viņš nebija arī tad, kad viņš mani satika, viņš tiešām tādā āriskā ārijā, viņš nebija nekā ebrejiski viņam. Un vēlāk arī tos masu kapus izpēc. Šitāda neģēlība, nekrietnība, tas ir mirušiem, un tādā veidā miruši nelaiž miera. Un tad vēlāk gājām, tur galvas kaus un kurpes un viss, kas riņķī. Viss, kas mētās. Un saprotams, vēlāk saules jāpētīja. Viss apētīja, viss kopā. Un tie kauli bija šitā tālāk tajā pusītē iekšā. Jā. Te ir tādi grāvi, ja? Un to grāvi divinājā bija. Tāda tumsonība, tāda, nu, riebīgāk jau nevar būt. Riebīgāk jau nevar būt. Vācieši izmantoja tos grāvis, jo viņi bija gatavi jau. Vajadzēja tikai aizbēgt. Varbūt tad šaujam lauktos grāvus. Jā, šaujam laukt grāvus. Tātad viņi kādu dziļi nevarēja būt. Tepat tā viņi ir. Jā. Nu, vismaz es atceros, ka šeit bija bedres raktas, ja? Jā. Kāda bija meklējis kaut ko, ja? Un mētājās kauli. Šis notikums ir bijis, zināms, bet īpaši liela uzmanība nepievērst, jo tieši šim notikumam jau ir daudz dažādi tieši citās vietās arī holokausta upuri. Es biju dzirdējis, tiešām, ka Vācija ebrejus tiešām nežēloja ebrejus un iznīcināja genocīdu tiešām ļoti lielā mērā. Pateicoties tieši arī vāciešiem, kur uzspēja to darīt latviešu cilvēkiem. Vācu karaspēks okupēja Jelgavu 1941. gada 29. jūnijā. Vācu vēstēji komandieris Štālekers iecēla Mārtiņu Vagulānu par vietējā drošības dienesta veidotāju un priekšnieku. No 30. jūnija Jelgavā jau ir Vācu lauku komendatūra ar majoru Šēferu priekšgalā. Viņam ir pakļauta militārā vara visā Zemgalē un Kurzemē, izņemot Liepājas, Ventspils pilsētas un 10 km joslu gar jūru. Par pilsētas galvu tiek iecelts Kristaps Prickals. Latviešu pašaizsardzības jeb drošības dienests tiek veidots ar Štālekera atļauju kā palīgpoliciju sākot ar 4. jūliju. Jelgavā Mārtiņa Vagulāna veidotais drošības dienests ir pakļauts lauku komandatūrai majoram Šēferam. 17. jūlijā Hitlers izdod dekrētu par Ostlandes jeb Austrumu zemes reichskomisariāta izveidi.
Ostlandes reichskomisārs ir Henriks Loze, Latvijas ģenerālkomisārs Otto Henriks Drexlers, kuri ievieš civilu pārvaldi. Jelgavā no 30. jūlija ir ieradies Zemgales Giebītes komisārs Valters von Mēdens. Vērmakta pavēlnieks Ostlandē no 25. jūlija ir ģenerālleitnants Valters Brēners. Vācu okupācija Jelgavā ilgst līdz 1944. gada jūlijam. Tad šie ir dokumenti, kas stāsta par to, kā Vācijā Ķelnē 1963. gadā tika aicināti uz nopratināšanu Alfrēds Beku un Vilhelms Ādelts, kas ir bijuši tieši klāt kā izpildītāji, kā vietas apsargātāji šajos noziegumos pret cilvēci tieši Jelgavā. No savu leitenanta es saņēmu uzdevumu ar 8 vai 9 vārdiski svarīgākiem rotas vīriešiem, kuri piederēja tā sauktiem pirmajam ešalonam, sekot vienai SD, šeit tas ir domāts Vācu drošības dienesta, automašīnai. Kur mēs braucām, es nezinu. Kā pienāks, mēs pildījām šo pavēli un tādējādi nokļuvām Mītavā, tātad Jelgavā. Šīs te Vācu drošības rotas komandieris, triecienu vienības vadītājs bija Beku, un tālāk viņš dod šī te Beku aprakstu, ka tas ir liels, druknis, spēcīgs, pilnīga mundra seja, mati tumši, dzimšanas gads varētu būt ar 1908. 10. izcelsmi nezināma. Pēc vienas dienas man Beku teica, ka mums te ir jāveic nošaušana, un maniem cilvēkiem jāpārņem ārējā apkārt, lai nošaušanas zonā neienāk cilvēki, kuriem tur nav jāatrodas. Beku teica skaidri un gaiši, ka jānošauj ebreji. Tad mēs kopā ar policiju braucām uz nošaušanas vietu. Šī vieta atradās apmēram 2-3 km ārpus pilsētu, un tad šos ebrejus uz nošaušanas vietām atveda latviešu palīgu policija, kuriem bija aprocis uz rokām un karabīnis. Starp visiem tiem ebrejiem bija gan vīrieši, gan sievietes, gan bērni, taču vīrieši bija vairākumā. Tik daudz, cik es varēju novērot, man izskatījās, ka grupas nebija īpaši gatavotas. Šiem atvestiem apsūdzētiem vajadzēja vispirms izrakt bedri, un tad viņas apmēram 8 līdz 10 personām sastādīja rindā pirms bedres ar seju pret šo bedri. Šāva Vācu SD biedri, kur bija nostājušies apmēram 5-8 metru attālumā no apsūdzētiem. Egzekūcija tika izpildīta ar karabīnēm. Daļa SD cilvēku šāva notupušies uz ceļiem, daļa stāvus. Cik daudz šāvēja bija uz vienu cilvēku, es nezinu. Pēc uzbrukuma pulka komandiera Beku pavēles zāle tika vienoti izšautā. Pēc tam daļa apsūdzēto iekrita bedrē, daļa nokrita blakus. Nākamajai apsūdzēto grupiņai bija šajā bedrē jāiemet tie, kuri nebija tur iekrituši. Vai visi upuri uzreiz bija beigti, es nevarēju novērot. Bet es redzēju, kā Beku pats gāja gar bedri un izšāva pārbaudas šāviens. Pēc tam vietu pie bedres ieņēma nākamā apsūdzēto delegāciju. Viņi tika nošauti tieši tādā pašā veidā. Starp atsevišķām līķu kārtām netika pabērtas smiltis. Kad nošaušana bija beigusies, tad latvieši šo bedri aizraka. Šī bedra varēja būt apmēram 20-50 metru gara un 2 metru dziļa. Vispār dziļums varēja būt apmēram 1,80 m šai bedrē. Katru dienu, protams, apsūdzēti izraka jaunu bedri. 3 nošaušanas dienās kopā tika nogalināti apmēram 500 līdz 600 personas. Pēc tam, kad bija pagājuši 3 nošaušanas dienas, mēs braucām atpakaļ uz Rīgu. Tādas ir šīs te skopās rindas par šo traģēdiju, kas paņēma pēc aptuveniem datiem vismaz 1500 cilvēku dzīvību. Mēs varam savu zemes vēsturi izzināt, varam uzstādīt piemiņas akmeņus, pieminekļus, varam kopt tos, bet mēs nedrīkstam aizmirst šīs baigās vēstures liecības, jo mācoties vēsturi ir jāatcerās pats galvenais. Svešu varu okupācijas, genocīds pret Latvijas tautu, holokausts pret ebrejiem, čigāniem nekad nedrīkst atkārtoties.